Iepriekšējā izvietā pieminētais Raimonds Pauls, starp citu, ir savulaik bijis biešs suģestējošā gleznotāja Leo Koklas viesis. Leo Kokli pulcējas ap sevi izcilības ar Jojāru Vācieti, Jāni Pauļuku, daudzus citus. Bet tagad, 2014. Gadā, jūs esat gaidīti kādā īpašā izstādē Ādažu kultūras centrā, ko ir iekārtojusi mākslinieka atraitne Terēza Kokli. Tajā pēc 30 gadu pauzes ir plaša mākslinieku darbu kolekcija. Ar Terēzu Kokli ekskluzīvu sarunu veica Madara Rudzīte. Koklas kundze zina teju katras Leo gleznas tapšanas iemeslus un apstākļus. Uz pasūtījumiem viņš skatījies negatīvi, gleznojas tikai to, ko gribēja, bieži vien acumirklīgi stāsta Terēza. Par spīti tuvinieku pretestībai, Terēza ar kaulu tuberkulozu sirkstošo un 10 gadus vecāko mākslinieku nodzīvoja kopā 10 gadus. Sievu Leo portretējas bieži un tieši mirkļa burvības pārņemts. Es atnācu no tirgus un viņš darbnīca viņam bija kamjots krastumā toreiz. 35. Nu, viņš teica, viņš uzgleznos. Nu, uzgleznām pasēdēt tur pāris stundas. Blakus pēdējo pārdesmit gadu laikā plašākās Leo Koklas gleznu izstādes centrālajiem darbam mirdz arī glezna Zelta sapnis, kur arī redzam mākslinieka dzīvesbiedri. Par to bagāti ļaudis Terēzai solījuši desmitiem tūkstošu, bet viņa nav pārdevusi un negrasās šķirties no neviena Leo darba. Produktīvākais gads Koklas radošajā mūžā bija 1958. To, kad daudz laiku pavadījuši pie dabas un tapušas daudzas ainavas. Nu, te viņš sevi ieglaznos, jo redzat. Ah, redzat? Jā, redzat. Un te es durvis stāv, lauku sieviņu. 47 gleznu izstādē Ādažu kultūras centrā apskatāmi arī virkne citu mākslinieka laikabiedri portreti. Leo Koklis tuvs draugs Raimonds Pauls, kura portrets no ir paša komponista īpašums, pirms 4 gadiem sarakstījis mūziku Nacionālā teātra muzikālajā izrādē Leo pēdējā bohēma. Tie ir cilvēki, kas savu zimu un boldu lokiem priekšā karina tādus aizkurs, kad parasti vienpilsonis nevienu pat pie sava virtuves loku. Vai tad tādi cilvēki drīkst spriest par mūsu mākslu? Tās mūsu tikšanās viņas jau dažādi beidzās. Nu, bieži vien jau arī neatcerējies, kā viņas tur beidzās. Bet tādā pašā laikā skaidrs, ka viņš bija liela personība. Jā, labu humoru izjūt, labu orientējās muzika. Leo Koklas izstāda Ādažos būs apskatāma līdz māja vidu. Madara Rudzītē, Vercāns, Latvijas televīzija.